cilvēki, kas pastaigājas ar suni, atpūtnieki, kuri bauda saules staru, spīles un pat baltais gārnis, kurš noraugās uz apkārt notiekošo. Tās ir ierastas ainas Rīgā pie Māras dīķa. Kopš vasaras vidus te arī kaut kas neparasts. Dīķi uzradušās trīs mazas saliņas. Tās ir peldošās salas, kur uzdevums ir attīrīt dīķu ūdeni. Dīķis ļoti izjūt pilsētas piesārņojumu. Tas ir sekls ar vāju caurteci, un šīs salas darbojas kā bioloģiskais filtrs, kas tā kā attīra ūdeni. 2, 3 un 4 metrus diametrā lielās salas ar 7 ankuriem, kurš katrs svar 100 kg, noankurots netālu no Mārupītes upes ietekas dīķī. Arkādijas parka galvenā dārzniece Jolanta Liepiņa stāsta, ka tieši šī mazā upīte dīķim piegādā visādus labumus pēdiņās, tāpēc arī izveidotas peldošās salas, kas attīra ūdeni. Ir izvēlēti tieši tie augi apmēram tādi, kas aug arī tepat tās apkārtnē, kas ir arī dīķa piekrastē. Tie ir grīšļi, tās ir neaizmirstules, purenes, tur ir kārklveidīgi augi. Augu saknes piesaista skābekli, kas zivīm ļoti nepieciešams. Tad tā saknes strādā kā barības vielas zivīm, tāpat arī piesaista dažādus dzīvos organismus kā kukaiņus, no kā zivis barojas, tāpat arī putni. Lai gan Latvijā Māras dīķis ir pirmā publiskā vieta, kur uzstādīt šādas salas, citur pasaulē tā ir ierasta prakses stāsta Rīgas Tehniskajā universitātē. Šādā veidā ir iespējams ūdenī samazināt slāpekļu un fosforu daudzumu, kas rodas piemēram no notekūdeņiem. Augiem tās ir barības vielas. Augi tiešā veidā viņas patērē, uzņem vai akumulē sevi savā biomasā šīs te vielas. Tālāk uz augu saknēm dzīvo mikroorganismi, kas šīs te barības vielas transformē no neorganiskas ūdeni izšķīdušas formas par citu formu, kas ir tā kā slāpekļa gadījumā, tas var būt ūdeni izšķīdas slāpeklis, kas beigās tiek transformēts par gāzveidu slāpekli un izkūp gaisā. Māras dīķi esošajām salām nav nepieciešama īpaša aprūpe. Daba pati tiek ar visu galā. Peldošās salas esot arī piemērota ekoloģiskā vide ūdensputniem. Saliņas ir nostiprināts pietiekami tālu no krasta, lai iedzīvotāji nevarētu uzkāpt, bet vienkārši baudīt skatu ar acīm. Kāds jau tomēr uzkāp? Nu, ūdensputni uzkāp, jā, ir novērots, ka gulbiem patīk tur apmesties, tāpat arī pīlēm. Šīs salas lieliski iekļaujās ainavā un ir praktiski nemanāmas. Dažreiz paiet garām un tad domā, kas tur tām salām. Tātad tas rezultāts ir panākts, kad ļoti, ļoti labi iekļaujas ainavā. Māras dīķa nākotnes attīstības vīzija paredz uzstādīt vēl šādas saliņas, turklāt krietni lielākā izmērā. Ja šīs peldošās salas ar laiku pierādīs savu efektivitāti, visticamāk tādas būs arī citās Rīgas ūdenstilpēs. Uldis Birziņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.